Turpinās riņķa danses ap kādu daudz dzīvokļu namu Liepājā. Pirms pāris gadiem virkne iedzīvotāji iegādājās dzīvokļus namā un sāka tur dzīvot. Taču pēc laika iedzīvotāji tika izlikt uz ielas, jo ēkā ir jaunbūves status un tajā dzīvot nedrīkst. Dzīvokļus pārdevušais īpašs uzņēmums neilgi pēc tam tika likvidēts un ēka nonāca vispirms valsts, bet pēc tam pašvaldības īpašumā. Iedzīvotāji vērsušies tiesā, prasot pašvaldībai atzīt viņu īpašuma tiesības, taču prasība pirmās instances tiesā noraidīta. Plašāk stāstā Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Ēka Liepājā Lēņu ielā 5 sabiedrības uzmanības lokā nonāca 2021. Gada rudenī pēc tam, kad pašvaldība visus iedzīvotājus, kuri iepriekš bija nopirkuši dzīvokļus šajā namā, izlika uz ielas. Tagad iedzīvotāji mīt kā nu kurais, kāds pie radiem, kāds citvieta. Riņķa danču pamatā ir tas, ka ēkas īpašnieks sācis pārdot dzīvokļus, taču nams nebija nodots eksploatācijā. Pēc būtības tajā dzīvot nedrīkstēja. Iedzīvotāji pret pašvaldības rīcību vērsušies tiesā. Mums visiem ir pirkuma vai nodoma līguma, un tie dzīvokļi ir reāli eksistējoši dzīvokļi. Viņus var saukt par dzīvokļiem, par domājumām daļām, bet reāli tie ir dzīvokļi, kuras ir daļa no viņiem arī jau ir labiekārtot un izremontēt ar siltām grīdām un mēbelēm un visu pārējo. Un tas, ko mēs vēlamies panākt, mums atzīst šīs īpašuma tiesības. Tomēr tiesa nolēma par labu pašvaldībai un pieteicēju prasību noraidīja. Iedzīvotāji padoties tomēr negrasās un spriedumu pārsūdzēs. Tikmēr pašvaldība spērusi pirmos soļus, izsludinot iepirkumu, lai pabeigtu ēkas celtniecību un nodotu to eksploatācijā. Attiecībā uz to, vai tur varētu dzīvot, iespējams, ja cilvēki atbilst personu lokam, kuriem pašvaldība var sniegt palīdzību, likuma par pašvaldības palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā kārtībā noteiktā un pašvaldības saistošo noteikumu attiecīgi kārtībā. Ja atbilst, tad tiek cilvēki uzņemt rindā. Teorētiski no sacītā noprotams, ka tie iedzīvotāji, kuri samaksājuši naudu par dzīvokļiem, tērējuši līdzekļus to iekārtošanai, var palikt bez nekā. Nekustamo īpašumu jautājumos Latvijā pieredzējis jurists Jānis Lapsa norāda uz iedzīvotāju lielāko kļūdu šajā sarežģītajā jautājumā. Ja tu pēc kaut ko, kas nonāca eksploatācijā, kā šajā gadījumā, tu jau riskē ar šo te naudas līdzekļu pirkumu summas apmērā, bet tas ir pilnīgi neataisnojams risks vēl guldīt naudu iekšā, vēl remontējot un jau sākt dzīvot. Sākt dzīvot, tādī atrodot sevi un ģimenes locekļus. Tad šī ir tā galvenā kļūda, ko cilvēki darījuši, ir varbūt nepārbaudot visus dokumentus vai nenolīkstot advokātu pirms pirkšanas, nevis tagad. Kad jau ir nepatikšanas. Tikmēr pats dzīvokļu pārdevējs Raitis Adminiņš savu vainu notikušajā nesaskata, bet gan gluži pretēji uzskata, ka valsts viņu apkrāpusi un tiesājas ar valsti. Lieta jau nonākusi līdz augstākajai tiesai. Man ir tiesas process par to, ka man to māju atsevināja. Man firmai atsevināja māju ar notariālu nostiprinātiem līgumiem. Bet atsevināšana notika nelikumīgi, tāpēc, kad viss zemes grāmatas, viss īpašuma tiesības, man ir visi dokumenti kārtībā. Iedzīvotāji pret Adminiņu nevēršas, jo viņu prāt viņš neko nesot pārkāpis. Bet kā un kad beigsies šīs ēkas un tās dzīvokļu pircēju lieta, šobrīd nav iespējams prognozēt. Priekšā nākamās tiesas un to iznākums ir nezināms. Arguts Pakalns, Aigars Brečs, Juss Kurvins, TV Kurzeme.